Šajā vakarā mēs atklausīsimies Svēto rakstu vārdos, kurus lasām praviešu Habakuka grāmatā vecajā derībā, pirmajā un otrajā nodaļā. Cik ilgi, Kungs, man palīdzēs saukt, kad tu nedzird? Es kliedzu tev varmācību, bet tu neglābi. Kādēļ tu liec man skatīt nekrietnīgi un nolūkoties mokās? Posts un varasdarbi ir manā priekšā, un rodas tik strīdi un ķildes. Tādēļ laustībai nav spēka, un taisu tiesu mūžam neatnes, jo ļaundars pārmāc taisu. Taisnība sagrozīta. Es nostāšos sagrozīt. Uzkāpšu turnī un raudzīšos, lai redzētu, ko viņš man teiks, vai atbildēs manai žēlojai. Kungs atbildēja un teica, raksta šo redzēju, iegrebi plāksnēs, lai ik viens, kas to izlasa, bēg. Jo šis redzējums jau steidz piepildīties. Ja tas kavēsies, gaida, tas nāk un nāks, neizpildes. Redzi, gan sapulties, kurš sirdī nav taisnes, bet taisnes no ticības dzīvos. Tie ir Svēto rakstu vārdi. Pravieša Habakuka vēstījums nezin kādēļ atgādināja pagājušajā nedēļā Apvienoto nāciju organizācijā izskanējušo klimata pārmaiņu aktīvistes 16-gadīgās zviedrietes Grētas Thunbergas emocionālo uzrunu. Tie no jums, kas redzējāt valdot asaras, viņa pārmeta valstu līderiem, ka ar savu bezdarbību un tukšajiem solījumiem viņa ne tikai ir nozaguši viņai viņas sapņus un bērnību, bet apdraud visas cilvēces kopējo nākotni. Viņa teica, mēs atrodamies masveida izmiršanas priekšvakarā, bet vienīgais, par ko jūs esat spējīgi runāt, ir nauda un pasakas par mūžīgo ekonomisko izaugsmi. Kā jūs uzdrīkstaties? Faktiski, kā jums nav kauna? Jāatzīst, kad es pirmo reizi ziņās ieraudzīju šīs uzrunas tādu īstu fragmentu, man tā likās kaut kā pārspīlēta, varbūt pat uzspēlēta. Es domāju, vai tiešām viena jauna meitene var tik ļoti un tik personiski pārdzīvot globālās klimata pārmaiņas, kas absolūti lielākai daļai cilvēku ir tikpat abstraktas un tikpat tālas kā, nezinu, Saturna gredzeni vai milzu vētru uz Jupiteru, kas tur starp citu plosās kopš 17. Gadsimta. Iedomājieties, milzīga vētra, kas nerimstas jau 400 gadus. Bet nu par laimi, tas ir tik tālu un uz mums nekādi neatiec. Un man liekas, ka droši vien līdzīgi mēs sajūtamies ikreiz, kad mēs izdzirdam kaut kur ziņās, ka Āfrikā palielinās aizvien reģioni, kuros pat lielajās pilsētās sāk trūkt dzeramā ūdens. Traki mēs nospriežam žēlviņus, bet uz mums tas neatiec. Lai gan patiesībā tikai līdz brīdim. Līdz brīdim, kad tie cilvēki izmisumā bēgot no sausuma, bada un slāpēm un aizvien asiņainākām cīņām par resursiem, mēģina piepeši savu patvērumu rast Eiropā. Un tad piepeši mēs attopamies, taču arī tikai, lai dusmotos uz pašiem bēgļiem vai valstu valdībām, kas viņus laiž pāri robežām.
neredzot, neaizdomājoties, ka tās lielās bēgļu plūsmas ir daudz lielāku, tajā skaitā klimata pārmaiņu rezultāts. Un kas zina, cik vien mēs katrs esam savu artavu ieguldījuši apkārtējās ekosistēmas noplicināšanā, kaut vai tepat uz vietas, tur, kur mēs dzīvojam. Viena lieta, ka Grētai Thunbergai saturiski ir taisnība. Zinātnieku vismaz 30 gadu gaitā apkopotie un uzkrātie dati uzrāda skaidru tendenci. Mūsu planēta tiešām uzsilst tik pietiekami strauji, lai kādu dienu pavisam tuvākajā nākotnē mēs nonāktu punktā, pēc kura atjaunošanās vairs nebūs iespējama. Un sāksies neatgriezenisks izmaiņas. Taiskaitā dzīvības masveida izmiršana. Taču arī otrs viņus uzrunas aspekts. Tā emocionalitāte, tas sakāpinātais tonis, arī tas aspekts patiesībā ir saprotams un attaisnojams. Un tieši par to es aizdomājos praviešu Habakuka vēstījumu kontekstā, kas arī ir ļoti emocionāli sakāpināts. Es domāju, kas cilvēku padara par pravietu? Laikam jau ne tikai spēja ieraudzīt, iedziļināties un saprast sava laikmeta, savas sabiedrības problēmu, bet arī to dziļi un personiski pārdzīvot. Jo dziļākajā būtībā mēs esam emocionāli radījumi. Mēs dzīvojam no un caur emocijām. Tieši emocijas ir mūsu rīcības dziļākie motivatori. Šajā ziņā ir ļoti interesants angļu vārds – emotion. Motion nozīmē kustību. Ķermenī radusies emocija, burtiskā nozīmē ir enerģijas impulss, kas liek kustēties, kas liek kaut ko darīt. Bez kaislas, bez emocijām, dzīve kaut kā nīkuļo. Neko nevar tā līdz galam īstenot un iesākt. Tad lūk, vismaz vecās derības pravieši sava laika problēmas ne tikai redzēja, saprata, bet arī pārdzīvoja, kas, kā mēs to dzirdam, bieži vien, Vecās derības vēstījumos tur ļoti skaidri un spilgti izpaužās. Tā viņu emocionalitāte. Un tieši tādēļ, ka to pārdzīvoja, tieši tādēļ arī uzdrīkstējās konkrēto tēmu aktualizēt, saukt lietas īstajos vārdos, uzdrīkstējās uzrunāt visus tajā iesaistītos. Īpaši tos, kuru rokās bija vara, attiecīgās problēmas vai nu veicināt vai risināt. Praviešu kritika, kā mēs zinām, nesaudzēja nedz reliģiskos, nedz laicīgos vadītājus. Un tādā ziņā Grētas Thunbergas uzruna ANO klimata pārmaiņām veltītajā samitā iederas šajā praviešu paradigmā. Tur kā reiz bija sapulcējušies tieju visas pasaules valstu vadītāji vai pārstāvi. Kā jūs uzdrošināties ignorēt problēmas un tad sanākt šeit, lai apgalvotu, ka darāt pietiekami daudz, kamēr patiesībā nepieciešamās politikas un risinājumi nemaz nav saskatāmi, nav redzami. Jūs sakāt, ka dzirdat mūs, un saprotat steidzamību. Bet lai cik es būtu bēdīga un dusmīga, es neticu, ka jūs tiešām saprotat. Jo ja jūs tiešām saprastu situāciju un joprojām izvairītos no rīcības, tad jūs būtu ļauni cilvēki. Bet es atsakos tam ticēt. Lūk, viņa kritizē
un vienlaikus arī apelē pie valstu līderu labās gribas. Taču pravietis Habakuks gāja vēl tālāk. Viņš gāja tālāk nekā Grēta Tunberga. Habakuks vērsās pie paša radītāja. Acīmredzot, viņa skatījumā nebija vērts lamāt vietējo ciemu vecāko. Nebija vērts lamāt kādus vietējos priesterus vai pat pašu ķēniņu. Beigās ne jau viņi kārto un lemj šīs pasaules likteni. Habakuks šķiet bija apguvis mācību, ko Dievs reiz sniedz Ījabam. Atcerties, Ījabam daudz bija par ko žēloties. Un arī viņa draugi mēģināja to visu tā pagriezt. Līdz vienā brīdī Dievs uzrunāja Ījabu un teica, Joz nu, gurnus kā vīrs, es tev vaicāšu, tu man stāstīsi. Kur tu biji, kad es liku pamatu uz zemē? Pastāsti, ja to zini. Kas mēroja to? Tu taču zini. Kas auklu vilka pārtai? Vai kaut reizi esi pavēlējis rītam un ausmai licis zinātās vietu? Licis ņemt zemes stūrus un nokratīt negantos no zemes virsas? Vai vērušies tev nāves vārti un tumsības vārtus redzējis esi? Vai zemes plašumus izpratis esi? Pastāsti, ja visu to zini. Kur tas ceļš, kur gaisma mīt? Un tumsa, kur tās vieta? Mēs atceramies, Ībam nebija ko teikt. Un tādēļ Habakuks ar savu sāpi, ar saviem novērojumiem par šo nožēlojamo dzīvi, vērsās uzreiz pie Dieva. Cik ilgi, kungs, man palīgās saukt, ka tu nedzirdi? Es kliedzu tev varmācība, bet tu neglābi. Kādēļ tu liec man skatīt nekrietnību un nolūkoties mokās? Tādēļ bauslībai spēka nav un taisnu tiesu nemūžam neatrast, jo ļaundaris pārmāc taisno. Taisnība sagrozīta. Protams, ka Dievs varēja atbildēt pravietim līdzīgi, kā tajā pastāstā par ļaudīm, kuri noguruši no nemitīgiem kariem un savstarpējām cīņām, reiz gāja pie Dieva žēloties par savu grūto likteni un prasīt, lai Dievs beidzot kaut ko dar lietas labā, uz ko Dievs viņiem esot atbildējis, Nepatīk, kas notiek? Nu tad nedariet tā. Un taisnība vien ir. Mūsu kopējais liktenis jau veidojas no mūsu katra individuālajām izvēlēm, no mūsu katra individuālajām rīcībām. Tas nozīmē, ka īsts pravietis, apzinās arī savu iesaisti, arī savu atbildību situācijā, kuru viņš kritizē. Nav iespējams ieņemt tādu tīru novērotāja un kritizētāja pozīciju. Un kad Habakuks sūdzās Dievam, ka ļaundaris pārmāc taisno, taisnības sagrozīta, tad vēlāk jaunajā derībā, Apustuls Pāvils atgādinās gan sev, gan Habakukam, gan ikvienam. Ikvienam, kurš vēlas tiešām iedziļināties šīs dzīves likuma sakarībās, ka patiesībā nav neviena taisna, neviena paša. Nav neviena, kas saprot, nav neviena, kas meklē Dievu. Visi ir aizgājuši no Dieva. Visi kļuvuši vienlīdz nederīgi. Nav neviena, kas dara labu, pat viena nav.
Tas nozīmē, taisns nav arī pats Pāvils, arī ne pravietis Habakuks un pat ne Grēta Tūnberga. Nav neviena taisna. Un šeit Pāvila formulēto, jeb pausto reliģisko patiesību var pārformulēt arī klimata pārmaiņu leksikā. Proti, ik viens no mums, ik viens dzīvs cilvēks šajā pasaulē atstāj savu ekoloģisko nospiedumu. Mēs katrs elpojam, dzeram, ēdam, izmantojam dabas resursus daudzos un dažādos veidos. Mēs visi esam grēcinieki, tajā skaitā ekoloģiskie grēcinieki. Un uz Habakuka vaimanām un jautājumiem Dievs no vienas puses atbildēja tieši tā, kā tajā iepriekš minētajā pastāstā. Ar domu, nu, ja turpināsiet tā uzvesties, tad beigās piedzīvosiet tādas sekas, ka pat stiprākie jūsu vidū, kas šobrīd dara pāri citiem un jūtas diezgan neuzvarami, pat viņi nespēs stāties pretī šīm sekām. Redz, pāri jums nāks tauta, kas ir spējīgi jūs noslaucīt no zemes virsas tā, ka pāri nepaliks vispār nekas. Tādēļ raksti šo redzējumu. Iegreb plāksnēs, lai ik viens, kas to izlasa, bēg. Jo šis redzējums jau steidz piepildīties. Ja tas kavēsies gaidi, tas nākti nāks un neizpaliks. Un izskatās, ka bieži vien tieši šāds galējs un neizbēgams drauds spēj likt mums cilvēkiem uz mirkli sarauties, uz mirkli piebremzēt, uz mirkli aizdomāties un rimties no sava neprāta. Tikai šāds galējs neizbēgams drauds. Tikai tad, kad sajūtamies apdraudēti, mēs pilnīgi visi. Tikai tad mēs pārstājam darīt pāri viens otram, beidzot esam gatavi solidarizēties un vienoties par kopīgo nākotni. Tā neskaitāmas reizes ir noticis ar izrēliešiem. Visa vecā derība tam ir lieciniece. Atkrituši no ticības un paļāvības uz Dievu, viņi ik pa laikam piedzīvoja smagas sekas, taču tieši šo smago seku dēļ spēja atkal apvienoties savā ticībā un viens ar otru, un pa mata tiesu izķepurojās, lai savukārt pēc brīža atkal sajustos lielu un vareni, un viss sāktos no jauna. Uz ko Dievam atliek tikai sacīt, redzi, gan sapūties, kurš sirdī nav taisns, bet taisnais no ticības dzīvos. Jā, tas, kurš iedomājas, ka ir labāks, pārāks par citiem un ir pelnījis labāku dzīvi un labāku likteni par pārējiem, tās, protams, ik pa laikam piedzīvos vilšanos, aizvainojumu, dusmas, gan uz līdz cilvēkiem, gan uz pašu Dievu. Un jo vairāk viņš centīsies būt pareizs, jo grūtāk viņam klāsies. Pēdējais šķērslis paliks viņš pats sev. Luters savulaik šādu stāvokli bija labi iepazinis. Sākotnēji tev liekas, ka tu esi taisns un pareizs, un tad tu atrodi daudzus, kurus var vainot tajā, ka lietas nenotiek kā vajadzētu. Jo tu taču esi pareizs un taisns, nu visticamāk pie vainas tie vispārējie. Taču, ja šādu attieksmi konsekventi un galvenais godīgi turpina censties būt perfektam, tad vienā brīdī atskārst,
ka īstais vainīgais jau esi tu pats. Dziļākā problēma ir tevis paša nespēja būt perfektam. Un tad šāda biedējoša atskārsme noved vainu pie galējas liekulības, vai arī pie iekšējas sabrukuma un padošanās. Jā, cilvēks nav un nekad nebūs perfekts. Un tieši tajā brīdī Luteram kļuva skaidrs, ko nozīmē šis senais teiciens, ka taisnais no ticības dzīvos. Šis cilvēks dzīvos ticībā nevis tādēļ, ka ir taisns, bet viņš būs taisns tādēļ, ka dzīvos ticībā un paļāvībā uz Dieva žēlstību. Jo viņš zinās, ka Dievs pieņem visus, tāpat kā zeme, joprojām nes mūs visus. Un visi esam grēcinieki, tajā skaitā ekoloģiski grēcinieki. Un tikai tad, kad apzināmies un izjūtam, nu tā pa īstam izjūtam, sev dāvāto žēlstības un pacietības laiku, kā jau sacīts, visbiežāk tas notiek caur kādu apdraudējumu savā dzīvē. Tikai tad, kad mēs šo žēlstības laiku apzināmies un izjūtam. Tikai tad mēs kļūstam spējīgi piebremzēt, pierauties, apstāties, ieraudzīt un novērtēt pasauli, kas mums dot, un cilvēkus sev blakus. Un jācer, ka nav vēl par vēlu, lai visu vērst uz labu. Amen.